uzvaru ir izcīnītāt pārliecinoši, lai gan spēles sākums bija gan tāds bīkls. Kas varbūt patraucīja spēles sākumā? Tāpat grūti izskaidrot sākumu. Tiešām mēs ļoti slikti sākām un aizsardzībā ļoti slikti spēlēm, bet beigās jau nu, sapratām, ka jāsāk cīnīties un tādas kļūdas vairāk nevar pieļaut. Un tā arī tā spēle beigās aizgāja. Rokas atraisījās vairāk otrajā puslaikā, beigās pārliecinoši uzvaru. Metieni krīt iekšā viens pēc otra, kaut pārliecība vairāk tik sajust. Es domāju, mēs vairāk agresīvāk sākam spēlēt un, jā, un to pārliecību arī tādējādi ieguvām un spēlējām kā komandu kustinājumu bumu un tāpēc arī tā spēle tā izdevās. Tev pašam 21 gūtais punkts, gan pārliecinoši risties laukumā, liels spēles laiks aizdzen. Tas bija uzstādījums pirms spēles, vairāk spēlēt varbūt uz tevi, vai tā spēle vienkārši tāda izveidojās? Tas tā vienkārši izveidojās, tur tāda uzstādījuma nav, vienkārši šodien aizgāja spēle, jūtos ļoti labi. Bet tomēr Kristaps, zinām, nevarēs palīdzēt komandai, kāda mī varbūt jāuzņemās uzbrukumā, tā lielāka tā loma. Tu pats uz sevi varbūt to varētu uzņemt vai skaties kā komanda kopumā? Pa lielam es par to tā baigi nedomāju, bet ja man būs tas jādara, es to labprāt darītu un atdošu visu, lai palīdzētu komandai. Paldies, veiksmi tev Džakartam un visai komandai. Dāvs Bertāns arī pēc pārliecinošas uzvaras sākums tāds bīkls, jāsaka tā vai ne? Kā spēle beigās iegrozījies? Plus 40 viss kārtībā. Pastāsti varbūt par to spēles sākumu. Sākumā vienkārši atļauj viņam trīs brīvos tālmetienus viņu iemet un tad tā vadība izvirījās viņa vadībā. Bet labā lieta noteikti tā, ka tas mūs kaut kā baigi nesatricināja. Mēs sākām spēlēt savu spēli, izlīdzinājām uz pirmās sēdēs beigām un tad jau pārņēmām un tālāk jau vairs neatskatījāmies. Beidzot arī mēs tevi redzējām laukumā, uzreiz iznāca laukumā, guvi trīs punktus arī neeksplodēja praktiski, vai ne? Kādas tās emocijas kopumā? Nu, protams, vienmēr patīk pirmo iemest un mājās pie šitāda atbalsta, protams, prieks, ka sanāca. Tā loma šobrīd varbūt kaut kāda ir pamainījusies uzbrukumā kopējā, zinot, ka Kristaps nevarēs palīdzēt komandai? Ja godība to es nedomāju, mēs vienmēr esam gājuši to, ka kurš būs brīvs, tas metīs. Jā, komandas meklē man nedaudz vairāk, bet tajā pašā laikā ar to, ka aizsardzība pievērsīs nedaudz vairāk uzmanību, man ļoti patīk arī pielīt bloks un atbrīvot komandas biedrs vai vienkārši skriet kā, nezinu, ēsmai un lai viss skatās uz mani un kāds cits var uzbrukt. Tu varētu labāku beigu uzrunu nekā savus brāls pateikt laukuma centrā? Pēc ovācijām laikam es domāju, ka nē. Paldies tev, Dāvu, veiksmi Džakartā visai izlasēji un par uzvarām. Paldies.